Re, viss ēters ir te! Pirms rādi beidzot piedzīvojas iestudējums smiļģis. Tas atklāja skatītājiem sešas smiļģa sejas un uz skatuves būs seši smiļģi. Izrādē būs gan atdzimšana, pārdzimšana, pārdabiskais, gan arī cilvēciskais smiļģis. Viņu dēvē arī par ekstāzes aktieri ģēniju, kurš pirms 100 gadiem radīja Dailes teātri. Par jauno iestudējumu, kurš jau vienā naktī pēc pirmizrādes rosinājas par to runāt, stāsta žurnāliste Ilze Strenga. Nākotnes teātris. Tādu Dailes teātri pirms 100 gadiem iedomāja dižais meistars Eduards Smīts. Un rakstniece Māra Zālīte divus gadus no arhīva dokumentiem, vēstulēm, laikmetliecinieku stāstiem uzbūra smiļģa daudzdabību un viņa garīgo enerģētiku. Šī izrāde ir par to radošo kodolu, kas mīt katrā no mums, un kurš ir tikai jāizšķiļ pareizajā brīdī. Teātra uzdevums – uz ieviest Latviju mākslā pilnīgi jaunu pasaules elpi. Šī izrāda vispār Latvijas teātra telpā, un Dailes teātrim ir epohāli un īstajā laikā. Viņš nebija no ārpasaules. Viņš bija cilvēks, tikai viņā Dievs bija ielicis pilnā mērā. Varbūt atņemdams kādu un citam visu to, kas ir radošai personībai nepieciešams. Un smiļģī tas bija pa 900%. Smiļģiem piemit vēriens, trakums, inscenējums. Tie vienmēr ir bijuši galvenie balsti arī režisoram Visturam Kairišam. Viņš pat iestudējuma laikā izmantoja smiļģa režijas metodes. Ievas Jurjāna scenogrāfija ir kā mainīga skatuve, par kuru sapņo meistars. Viņš gribēja, lai teātris ir kas vairāk kā salona luga, kaut kas vairāk kā tāda realismas, kaut kas lielāks, ka tā pasaule ir lielāka. Arī smiļģis, un es absolūti tā uzskatu, ka teātri izrādē sevi jāietver viss, gan gals un sākums, gan pasaules radīšana, gan mīlestība, gan cilvēks, gan dzīvība nāve, gan cilvēks dievs, viss spektrs esības. Lugā kopumā ir 12 tēli, no kuriem 6 ir pats smiļģis. Ietver tie, bez kuriem nav iespējams smiļģa radošā dzīve. Arī viņa sirdsdāmas un sievas. Es esmu niecība! Tu, dārgais, es tikai pats sev vēl teātrim. Pirmizrāde skatījās viena no smiļģa meitām Aija ar meistara mazbērniem. Mamma teica, ka viņa ir bijusi sākotnē ārkārtīgi laimīga, ka viņa vispārībā tādu, ja viņa tur pārmet, kad varbūt tomēr slavens cilvēks, un viņa vienkārši meitene bija, viņa bija tikai 18 gadu, un tad viņa teica, nē, viņa ir pilnīgi jutusies, kad viņa ir jauns, spēcīgs vīrietis blakām. Lai cik grūti nebija, lai kādi tie belzieni un sitieni un kalendārie gadi viņu nemocītu un slimības. Viņš alaži tomēr skatījās uz priekšu, un viņā nebija tāda naida ar dusmas. Aleksandra, vecais draugs, tu liec man gaidīt lietu uz ielu? Piedodiet, bet kas jūs esat? Signor! Dailes teātris ar izrādes smiļģis iztenojas atziņu. Esi, kas tu esi, un strādā pārvari visas robežas. Un liec izlausties ārpus kaut kādiem ierastajiem rāmjiem. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.